Un sakam skaļi ā. Malacīts, ļoti smags kakliņš tev ir drusku. Tāpat kā mazā paciente, aug arī Aiņa Dzalba ģimenes ārsta prakses Staļģenē. Nu ienākot ir jāspiež pat izvēles poga, vai vēlas tikt pie ārsta, nodot analīzes, satikt vecmāti vai tikai pavaicāt. Te strādā 5 cilvēki, var veikt injekcijas, sašot brūci un apkopt rētu. Mums ir lauku darbi, pavasara darbi, malkas sagādes darbi ir sākušies, un te katru nedēļu mēs šo to no ķirurģijas arī veicam. Un es nestādos priekšā pacientiem būtu jābrauc, piemēram, uz Jelgavu vai uz kādu citu pilsētu, lai veiktu šīs elementārās lietas. Laukos tai ģimenes medicīnai ir jābūt daudz attīstītākai, stiprākai un pieejamākai, pat vairāk un labāk nekā, pieņemsim, galvaspilsētā. Kā lauku ģimenes ārstu asociācijas pārstāvis, Dzalbs ir arī darba grupā, kurā tiek strādāts pie aprūpes modeļa maiņas. Koprakse, tas ir mazliet tāds jautājums, kuri prasās diskusijas, jo tomēr ņemot vairāk varbūt mūsu mentalitāti, tādas īstenes sadarbības iespējas, ir sevišķi zināmā uzņēmēja darbībā, ir mazliet riskantas. Taču veselības ministrija skatās kaimiņu virzienā. Igaunijā jau vairāk nekā puse no visām 750 ģimenes ārstu praksēm apvienojušās kopraksēs. Tajās strādā arī citi speciālisti – vecmāte, psihologs, fizioterapeits. Galvenais noteikums – jāapvienojas vismaz 3 ģimenes ārstiem, katram varbūt 2 māsas, valsts sedz arī prakses vadītāja izmaksas. Igaunijā mēs redzam, ka tie, kas strādā vieni, izdeg visvairāk. Kopīga prakse ir ieguvums ģimenes ārstam un viņa komandai. Būt kopā, strādāt kopā. Bet vislielākais ieguvējs ir pacients. Primārais veselības centrs ir ilgāk atvērts, tas strādā 10 stundas dienā. Akūtā situācijā pacients uzreiz var tikt pie ārsta, pat ja tas nav tieši viņa ģimenes ārsts. Līdzīgu sistēmu 3 gadu laikā plāno ieviest arī Latvijā. Mēs runājam darba grupā, lai izveidot tā ideālā praksi, ideālā ģimenes ārsta praksi, kur var būt vairāki ārsti kopā viena māja, viena, piemēram, centra, vai arī vairāki ārsti viena konkrētā novada, kur var sadarbojot kopā, lai iesaistītu arī papildus citi speciālisti, respektīvi, piemēram, psihologi, vecmāti, fizioterapēti, speciālisti, radiologi, ja vajag, ja valsts, piemēram, no Eiropas līdzekļi, mēs varam nopirkt ultrasonogrāfiju, lai samazinātu rindas un tā tālāk. Mēs gribam, lai ģimenes ārsts primārā aprūpe būtu tā, kur pacienti aiziet, un liela iespējamība, ka ģimenes ārsts palīdz viņu palikt šajā tiklā un daudz ātrāk iet pie speciālistiem. Ministrs pieļauj, ka pirmie, kuri atsauksies idejai, ir jaunie ģimenes ārsti. Viņi vismazāk grib strādāt pilnīgi vieni un novērtē kolēģu pieredzi vai padomu. Strādājot kopā, ārsts vienkāršāk tiktu arī atvaļinājumā vai paša slimības gadījumā prakses darbs neapstātos. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.